Labdien visiem mūsu skatītājiem! Esam atgriezušies atpakaļ ēterā pēc rudenīgas, vasarīgas pauzes. Mani sauc Ieva Upīte Veiskate, un jūs skatāties Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas raidierakstu rubriku Ciemos pie, kurā reizi mēnesī 15 minūtēs par ministrijas nozares aktualitātēm sarunājamies ar mūsu padotības iestādēm un kapitāla sabiedrībām. Un šodien ciemojamies pie mūsu kapitāla sabiedrības valsts akciju sabiedrība elektroniskie sakari. Un par elektronisko sakaru aktualitātēm mums pastāstīs elektronisko sakaru sabiedrisko attiecību vadītāja Inese Janava. Tātad, Inese, sveika! Paldies, ka pievienojies mums un pastāsti lūdzu. Sākumā ar to es skatījos arī elektronisko sakaru mājaslapā, un kā mēs jūs ministrijā īsumā saucam VASES, varbūt citi nezinās, jums mājaslapā teiks, mēs radām priekšnosacījumus elektronisko sakaru tirgus attīstībai, atbilstoši sabiedrības un valsts interesēm, ikdienas darbā pieturoties pie izvirzītajiem uzņēmumu mērķiem, vērtībām, misijas un vīzijas. Nu, ļoti interesanti uzrakstīts, bet pastāsti lūdzu, ar ko tad VASES nodarbojas? Jā, sveiki visiem. Tātad, jā, nu, valsts akciju sabiedrība elektroniskie sakari, arī mēs sevi devējam par VASES, un tas, domājams, ir visiem arī vienkāršāk uzturams. Tātad mēs esam valsts akciju, valsts kapitāla sabiedrība, varam padotībā esoši, kas nodrošina valsts ierobežoto resursu, tas ir radiofrekvenču spektra un numerācijas pārvaldību. Principā, tad visu mūsu darbību virsmērķis ir panākt, lai šie te resursi tiktu izmantot pēc iespējas efektīvāk un racionālāk. Tas tā, nu, īsumā. Jā, un es arī skatījos un saprotu, jā, tad jums pārsvarētās radiofrekvences un numerācijas pārvaldība. Bet es saprotu, ka tas radiofrekvenču virziens ir vissanākais, ar ko jūs nodarboties, jo laikam tās saknes ir meklējums jau no mūsu Latvijas radiofona laikiem 1925. Gada, vai ne? Ļoti, ļoti senā pagātnē. Tieši tā, jā. Jā, Latvijā radiofrekvenču spektra pārvaldības pirmsākumi tiešām ir meklējumi līdz ar apraides ēras iesākšanos un līdz ko sākās pirmie radiofona raidījumi, tad attiecīgi arī parādījās radio traucējumi un radās nepieciešamība izveidot speciālu dienestu, kas meklē novēršos te industriālos radio traucējumus. Un tā arī ir sākusies mūsu vēsture. Mēs, protams, esam pastāvējuši dažādās formās un dažādās varbūt pakļautībās, bet funkcija nodrošināt radio iekārtu savstarpējo elektromagnētisko sadarību līdz šim ir palikusi nemainīga. Ja mēs skatāmies uz šodienu, tad redzam, ka radiofrekvenču spektrs tā ir vide, kas nepieciešama ikviena bezvadu sakaru nodrošināšanai. Un tad mobilie tālruņi, rācijas, satelīti, bezvadu internets, radio, televīzija. Visiem šiem radiosakaru veidiem mājas ir radiofrekvenču spektrs. Un vienkāršākā izpratnē man patīk to salīdzināt ar tādu lielu komunālo dzīvokli, kurā ir daudz, daudz istabas, un katrā no tām dzīvo kāds radiosakaru dienests ar tām raksturīgajām īpašībām, īpatnībām. Un visiem viņiem ir jāspēj līdzās pastāvēt. Un tad attiecīgi VASES uzdevums ir pareizi un efektīvi saplānot šīs te frekvences un pēc tam arī uzraudzīt, lai tās atbilstoši pēc noteiktiem tehniskiem parametriem tiktu izmantotas. Jo tas ir, lai nerodas tie savstarpēji radio traucējumi. Un savukārt, ja viņi rodas, tad mēs tos novēršam. Un citiem vārdiem tas saucās, kad mēs saviem klientiem sniedzam elektromagnētiskās sadarības pakalpojumus. Ja ir jautājums par to, kas ir mūsu klienti, tad tiešā veidā tie ir publisko mobilo sakaru operatori, valsts un pašvaldību iestādes, privāto radiosakaru tīklu īpašnieki, radio un televīzijas apraides organizācijas, kuģi un gaisa kuģu īpašnieki, arī radiomatieri. Nu, netiešā veidā īstenībā tas ir ik viens, kas izmanto radiosakarus. Gandrīz katrs no mums proti. Un savukārt, attiecībā par to numerāciju, tas arī diezgan plašs lauks. Ko tas īsumā aptver? Nu, īsumā, tad VASES kompetence attiecībā uz numerāciju ir izstrādāt un uzturēt numerācijas datubāzi, tās pārvaldības vajadzībām un arī tad nodrošināt piekļuvi šajā datubāzē esošajai informācijai. Nu, mērķauditorija ir komersanti, kur ir saņēmuši numerācijas lietošanas tiesības, sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija un iekšlietu ministrijas informācijas centrs. Aha,
Un es zinu arī, ka jūs man arī teicāt, ka papildus elektronisko sakuru likumā deleģētajām funkcijām sakiet, kā VASS nodrošina komercdarbību kā akcijas sabiedrība? Jā, nu ir tā, ka papildus valsts deleģēto uzdevumu funkciju nodrošināšanai mēs izstrādājam un piedāvājam komercpakalpojumus. Pamatā tie ir balstīti uz jau esošo mūsu materiālu tehnisko bāzi, uz mūsu ekspertu zināšanām un pieredzi. Piemēram, mūsu paši inženieri ir radījuši mūsdienīgu radiomonitoringu programmatūru, saucās Skudra. Skudra ir mūsu veiksmes stāsts, jā, jo sākumā mēs to radījām priekš sevis, tā teikt, iekšējo procesu efektivitātes uzlabošanai, un laika gaitā sapratām, ka Skudra ir unikāls un vērtīgs produkts, ko attīstot mēs varam arī piedāvāt citiem. Starp citu, 2019. Gadā Skudra ieguva vienu no prestižākajām balvām starptautiskā konkursā – Inovācija kvalitātes balva 2019. Un jau vairāk kārt tā ir pierādījusi sevi arī kā efektīvu un noderīgu rīku gan civilajā, gan arī militārajā jomā. Ja runājam par komercpakalpojumiem vēl, tad, protams, mēs vēl veicam dažādus mērījumus un arī organizējam dažādas profesionālās apmācības radioinženieriem. Un šajā reizē es varbūt gribētu izcelt mūsu jaunāko pakalpojumu, tas saucās labs medības. Tikai nevajag bīties no tā nosaukuma, jo ar lapsām tad ir jāsaprot, ka tie ir radiosignāla raidītāji, kas paslēpti noteiktā teritorijā. Un medības tās, tas ir process, tas ir tā meklēšana, kas orientējoties pēc radiosignāliem. Šis ir tāds radioamatieru vidū savulaik populārs radiosporta veids, ko mēs esam pielāgojuši mūsdienu apstākļiem un piedāvājam gan kā praktiskas apmācības, gan arī kā komandas saliedēšanas aktivitāti, iekļaujot tajā dažādus spēles elementus, piemēram, interesantu leģendu vai kaut kāds atjautības uzdevums, nu, atkarībā no mērķa auditorijas. Nu, šis pasākums patīk gan pieaugušiem, gan bērniem, tā kā, piemēram, ja kāds kolektīvs vēlas inteliģentu un interesantīs klaidu, tad zvaniet, rakstiet, piedāvāsim. Lieliski, un tad jāapmeklē arī mājaslapu, tur droši vien plašāk arī informāciju atrodām. Ir mājaslapa atsevišķi šim pakalpojumam, labs medības, sadomājums. Nu, tas ir labs medības, tas ir tas ikdienas nosaukums radioorientēšanās.lv ir. Aha, norēķi, visiem, kuri interesē, dodamies tagad un aplūkojam un piesakāmies. Un ļoti inovatīvi risinājumi un sakiet, vai gaidāms vēl kādas inovācijas, kas jauns? Nu, es domāju, ka mēs pie šī, protams, neapstāsimies un mūsdienās jau bez inovācijām vispār nekas arī nenotiek. Nu, mēs esam uzņēmumā radījuši diezgan labvēlīgu vidi, kas veicina un atbalsta tehnoloģisko progresu. Mēs organizējam darbinieku hakatonus, piedalāmies dažādos Eiropas projektos. Kā uzņēmums jau pāris gadus esam iesaistījušies Latvijas izcilo uzņēmumu inovāciju iniciatīvā. Tā ir tāda kopiena, kurā darbojas valsts un pašvaldību kapitāla daļu uzņēmumi, lai stiprinātu inovāciju kultūru valsts un privātajos uzņēmumos. Uzņēmumu pārstāvi tie, kas apspriež dažādus attīstības jautājumus, dalās pieredzē, veido kopīgas sādarbības. Šī iniciatīva ir izveidota 2018. Gadā, un katru gadu tās koordinēšana tiek nodot kādam no iniciatīvas dalībniekiem. Šogad tie bijām mēs, VASS, un noslēdzot šī gada darbošanos, nākošu nedēļu, 20. Oktobrī, notiks inovāciju fórums, kurā tiks prezentēt šī gada inovāciju grupas sasniegtie rezultāti, nu, kā arī, protams, definēti kaut kādi nākamie mērķi. Un fórumu tad attiecīgi organizējam mēs sadarbībā ar valsts kancelēs pārresoru koordinācijas departamentu. Un noteikti, ka šajās kontekstā mēs nevaram arī nepieminēt 5G territory, kas notiks arī nākamnedēļ. Šķiet jau 18. 19. Kā laiks skrien jau nākamā trešdien, ceturtdien. Un to organizējat jūs sadarbībā, arī mēs esam fóruma strateģiskais partners. Tad pastāstiet lūdzu plašāk par šo. Jā, nu 5G territory arī būtībā mūsu veiksmes stāsts pirms 6 gadiem. Respektīvi, tas ir Eiropas vadošais 5G ekosistēmas fórums, jā, ko mēs pirms 6 gadiem izveidojām kā sadarbības platformu, jeb, kā mēs toreiz teicām, spēles laukumu, lai pirmkārt veicinātu jaunāko pauģu tehnoloģiju izstrādi un ieviešanu, un otrām kārtām, kas ir ļoti svarīgi, lai radītu labvēlīgu tirgus regulējumu šo te jauno tehnoloģiju attīstībai.
Un katru gadu ir formā cita virstēma. Šī gada virstēma ir 5G darbībā, 5G in action. Tātad, kā jau saku, šogad tas notiks 6. Gadu un būs varams gan klātienē, gan tieši saistē. Lai piedalītos formā, ir nepieciešama iepriekšējā reģistrācija, bet formam līdz varētu sekot arī internetu platformā, jā, bet tik un tā jāreģistrējās. Un, par to nosaukumu varbūt nedaudz piebildīšu, kad, kā jau varbūt ir noprotams, tad tā ir teritorija tehnoloģija attīstībai, un tā ideja joprojām ir saglabājusies, varbūt tā ir ieguvusi būtībā pat tādu jēdzienu statusu, jā, jo sākotnēji varbūt simbolam 5G bija izšķiroša loma, ja tad šobrīd tas varbūt mierīgi 6G, 7G, bet tas vārds teritorija, ja, pēc būtības tā kā jau var ieguvusi tādu jaunvārdu statusu, ka tāda fidžitālā pasaule, kurai nav robežu, kurai nav ierobežojumu, kurā ir zināšanas un vēlme sadarboties. Tā kaut kā, mēram. Mm-hmm. Un runājot par jūsu panākumiem un labo komunikāciju, nevar nepieminēt arī jūsu aktīvo darbu sabiedrības informēšanas jomā. Varbūt pastāstiet vairāk par kampaņu Lūdzu netraucē, kas katru gadu izskan, kam tā domāt, uz ko tā vērsta? Mm-hmm. Jā, šī tāda ļoti mīļa mums kampaņa, būtu nosaukums. Tas ir tā, ka mēs katru gadu, tuvojoties Ziemassvētkiem, to varētu darīt īstenībā jebkurā brīdī, bet mēs to darām gada noslēgumā, kad liela daļa cilvēku steidz iegādāties dāvanas saviem tuviniekiem. Un mūsdienās, protams, tās dāvanas ļoti bieži, tie ir visādi radio iekārtas, bezvadu iekārtas, gadžetiņi visādi, kurus var nopirkt gan Latvijā, gan ārzemēs. Tā problēma jau ir tāda, kad tie dažreiz ārzemēs iegādātie, un pat arī Latvijā šobrīd, iegādātie tās iekārtiņas bieži vien nav paredzētas izmantošanai Latvijā. Jo pasaulē ir sadalīta tādos trijos reģionos pēc radiofrekvenču spektra izmantošanas. Un tas reģions, kur ir Amerika un Ķīna, viņš ir cits nekā Eiropa. Un ja mēs nopērkam kaut kādu ierīcīti, kas ir paredzēta vai ražota priekš lietošanas Amerikā, tad šajā reģionā Eiropā viņa nebūs atbilstoša. Ja? Viņa var radīt traucējumus. Un mēs pēdējo gadu laikā tiešām arī sastopamies ar radiosakaru traucējumiem, kuru iemesls ir šīs neatbilstošās iekārtas. Tādēļ mēs vienmēr šajās kampaņās vēršam uzmanību, ka pirms šādu te iekārtu iegādes vienmēr ir jāpārliecinās gan par to, vai tur ir CE mārķējums, gan vai frekvenču josla ir atbilstoši nokonfigurēta, vai pirmkārt vispār, vai viņi ir paredzēti lietošanai Latvijā, un tad ir jābūt vēl atbilstības deklarācijai. Mums mājaslapā īstenībā arī var apskatīties, mums ir informatīvās kampaņas lapa, apakšlapa, kur ir gan infografika, gan var aizpildīt testu, cik ļoti zinošs radioiekārtas lietotājs tu esi. Un tad katru gadu mēs ar kaut ko jaunu pārsteidzam. Mm-hmm. Tas droši vien arī visvairāk attiecās uz ārzemju internetu veikaliem, kur ir radioaparāti varbūt vairāk domāti aiz jūras valstīm nekā tieši mūsu. Tieši tā, jā. Un kopš šī gada sākuma jums ir arī jauns komunikācijas formāts, raidījums sakarīgi par sakariem. Pastāstiet, lūdzu, ko klausītāji var uzzināt, ja viņi piesako šim raidījumam un kur to var noklausīties? Mm-hmm. Jā, šis elektroniskajiem sakariem ir raidījums sakarīgi par sakariem, jā. Tas ir raidījums, ko mēs esam izveidojuši tā skatīšanai internetu vidē, kur principā tie jautājumi, kas mums ir aktuāli un kas ir svarīgi sabiedrībai, kur viņi tā kā sakrustojās. Un pirmā sezona jau mums ir iznākusi, un tagad mēs sākam mazliet otro sezonu jau laist klajā. Mazliet varbūt esam pamainījuši formātu, lai mazliet vieglāk uztverams un mazliet īsāks. Bet jā, YouTube kanālā to var redzēt. Facebookā mēs izplatām. Principā informējam par savām, stāstam par sažītām lietām vienkārši. Jā, piemēram, tiem pašiem radio traucējumiem bija radījums par to radio kārtu atbilstību.
plānojam iepazīstināt skatītājus ar gandrīz visiem radiosakuru veidiem, ar tiem saucamajiem komunālā dzīvokļa istabu iemītniekiem. Nu, pat bija par jūras sakariem, tad nākošais būs par rācijām, kas ir sauzemes mobilā dienesta, privātā mobilā dienesta. Un tā, nu, tēmas mums ir daudz, un eksperti arī, kā saka, ir ko teikt ekspertiem. Nu, tad tā. Atliek tikai sekot līdzi un uzzināt arī mums vairāk sakarīgi par sakariem un visām aktualitātēm, ko vasaras stāstam piedāvā. Liels jums paldies, Ines, ar to arī mūsu īsās 15 minūtes ir noslēgušās. Es teikšu liels jums paldies par sarunu un atgādināšu mūsu klausītājiem, ka mūsu sarunas var dzirdēt populārākajās podkastu straumēšanas platformās un aicinu noklausīties arī pārējās. Un vēlreiz atgādinu, ka sarunājāmies par Valsts akcijas sabiedrības elektroniskie sakari aktualitātēm ar sabiedrisko attiecību vadītāju Inesi Janovu. Liels paldies un uz tikšanos nākamajās sarunās. Visu labu! Visu labu!